paldies vecākiem par līdzdalību, par skatīšanos. Tātad mūsu spēles arī redzamas ir internet mediju platformā Focus.tv sadaļā Futbola TV. Viss šīs spēles bija redzamas. Arī tikko spēle, ko redzējāt tātad par pirmo vietu, meta pret Dinamo. Sunlight in your eyes. Tā, treneri lūdzu nāciet, Dinamo treneri lūdzu nāciet šurp uz apbalvošanu. Un kā jūs redzat, tu būs lielais futbols uz lielā laukuma, mazie vārti. Nebūs vai šajā spēlē vajadzīgi, mums spēlēs uz lielā laukuma. Tātad Docenko, Jura Docenko, bijuši audzēkņi pret pašlaik tātad Docenko skolas vecāko gadu puišiem. Un šī spēle vienmēr ir bijusi ļoti interesanta. Pagājušajā gadā jaunieši vinēja, tā kā redzēsim, vai šodien būs revanšs vai ne. Babīte, lūdzu, Babīte, nāciet arī uz apbalvošanas ceremoniju. Treneris Andrejs Jegorovs, nāciet lūdzu šurp. Tā, Babīte, lūdzu, mēs jūs gaidām. Tā, nu beidzot, mēs Babīti arī esam sagaidījuši, tā kā varam sākt apbalvošanu. Paldies visiem, paldies puikām, paldies treneriem. Tātad 2005. Gada vecumā šis turnīrs ir noslēdzies. Paldies vecākiem, paldies par skatīšanos. Ko, patika, puikas? Jā, redz, supernova ar karogu ieradušies, mālači. Tā, paldies vēlreiz visiem. Tā, dažas komandas jau mums ir, kā saka, kliņģerus saņēmušas un devušās mājās. Jā, starp citu, futbols ir komandas sporta spēle. Visi par vienu, viens par visiem, tā kā jums būs vēl viens uzdevums. Salas kliņģeris būs katram arī komandā jāsadala, ja, jo tur ir uz komandu viens liels kliņģeris. Iekšā gan arī ir plasmas nazīts, tā kā gan jau tiksiet ar to galā. Tā, paldies visiem, kas piedalījās, un kā pirmos pēc kliņģera mēs aicinām Dinamo divi komandu. Nav Dinamo, ir. Divi, komanda lūdzo. Paldies. Tā, Ikšķile jau mums ir devusies mājās, tāpat kā šī tik futbola skola. Tāpat kā saimnieki EDFS Alberts komanda, arī jau ir devušies tribīnēs, droši vien skatīties lielo futbolu. Un tad, kā nākamos, mēs apbalvojam un kliņģeri saņem Babīte. Treneris Andrejs Jegorovs. Paldies. Puikas, paldies. Tā. Un pavisam tuvu pie godaugotā trīnieka mums ir Rīgas futbola skolā. Un
Un tagad, kā jūs redzat, ir kliņģeris, ir arī medaļas un kausi. Kausi tātad pirmās trīs vietas. Ļoti interesants fināla trīnieks bija. Visām trim komandām punktu skaits ir pilnīgi vienāds, tātad katrai ir viena uzvara un viens zaudējums. Bet, protams, ka mūs visi izšķir arī iesisto ielaisto vārtu attiecība. Un tādējā trešajā vietā mums ir futbola klubs Dinamo! Lūdzu komandā kliņģeris, kaus un medaļas. Piemiņas medaļas no Jurdocenko turnīra, kas notiek jau 9. Reizi. Nākamgad, kā saprotat, būs jubilejas turnīrs 10. Un otrajā vietā tātad arī kliņģeris. Trenerim medaļu dosim pa piemiņu, protams, Dinamo treneris. Jā, lūdzu. Aplausi! Otrā vietā. Sporta klubs Supernova! Aplausi! Kaus, kliņģeris un medaļas par otro vietu. Apsveicu. Un šī turnīra uzvarētāji, jāsaka, tāpat kā vakar. Ā, jā, trenerim arī aplausi, Supernovas trenerim medaļā. Tāpat kā vakar, šis pats klubs izcīna pirmo vietu arī šodien. Ar aplausiem! Futbola skola Meta! Pirmā vietā, apsveicu! Medaļas! Kaus un arī kliņģeris. Tātad pirmā vietā Meta! Aplausi! Malači! Un treneris Metai arī ir, protams. Aplausi! Paldies, treneri! Paldies! Es nevaru ņemt, es laiku pārskāls, es atdienos par Tā, paldies visiem, paldies vecākiem un tiekamies atkal turnīrā. Paldies! Tagad ir spēle uz lielā laukuma un tad... Pēc šīs spēles 2004. Gadu turnīrs. Skatāmies tātad lielo futbolu. Nē, vienkārši tieši. Viss. Tik vienkārši jau nebija, es domāju. Kājas net. Kājas net. Kājas net. Daudz spēles. Tā sanāca, jā. Man liekas, ka parādījāt raksturu. Izturējāt. Vien brīdzi ar Supernovu izlīdzības vadībā. Skatītājā. Vētrējums atbalsts bija gan vieniem, gan otriem. Noslēgumā bija tik un draudzīgi, var pateikt neizšķirts, bet laikam godīgs ienāpums un pateicu, bez tam, ka Metis bija labāk nospēlējuši par Kalniem, viņš šodien uzvarēja. Labi, sāksim, kad ar jums ir otrā vieta šodien. Supernovas komanda. Komandas kāpēc.
Dabūsiet medaļas un kausu un saņemsiet arī. Tas ir tāds. Labi stāvēt taču vārtos, ko tās noskums ir? Alač, apsveicu. Tiesnesis vainīgs. Kur mums ir galvenais tiesnesis? Paprasīsim, lai viņš tiek galās ar tiem tiesnešiem, kāpēc viņi nemāk tiesāt. Ko? Gan jau tiesnesis bija centies tiesāt godīgi, es tā ceru, ka viņš speciāli nepietiesē. Varbūt viņš kļūdījās vienkārši situācijas analīzē. Nekas nākamreiz paveikties, un jūs būs varbūt nosūt kādu aizdomīgu. Nalači, apsēdus. Nalači. Trenērs arī. Treneriem šodien bija grūta diena, viņš ir divas divās vecuma grupās. Labdien komandu arī. Un pirmo vietu futbols to meta. Proti pagaida aplotīt ar uzreiz. Katram? Labi, izcīnījāt. Proti. Malači. Divi. Nekās. Tev viņš divs. Viņam arī ir. Spēks spēlē. Sagūst diezgan puļš. Viss kārtībā divs bija pelnījis dabūt. Alaps. Pagaidā, Alberti, es neskienās domājums arī dabūsiet balvu. Mierinājumu balvu. Energātas kalniņš. Pasaukt savu spēlētu. Un komandu treneris Romāns Kvačovs. Grūt laikam pēdējā spēlējumā. Visu laiku grūti, lai iegūt. Tās ir sports, diemžēl, nekas viegli nedodās rokās. Visi parasti ir grūtā darbā. Dariju. Kausu, klindri. Labi, saldumi, protams. Klindri. Klindri. Treners pēc tam sagalīs, es ceru godīgi, nenokariet degot. Paldies visiem, kas piedalījās. Cerams, ka arī nākamreiz jūs būsiet šajā turnīrā un visiem grib novēlēt veiksmīgu šo sezonu. Tikko kāds sācies, vienam labāk, otram netik labi, bet es ceru, ka kopumā jūs visi būsiet apmierināti to, kā jūs progresējāt, ko jūs iemācījāties. Un lai jūs visiem veids novēlēt un atbildēties, nezinu, vārtāpies plakātājiem, olimpiskās izvēles dalībniekiem plānā. Es ceru, kāds no jums ir. Noteikti, varbūt arī kādam izdosies tik nacionālā izlase. Lai jums sveicās, tiksimies uz Lūpavu. Yeah.
Čia, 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 čia
Pasmaidām, Džeki, viss ir labi. Traupi, tas ir. Orā! Tālu. Pēc kausa, jā? Absolūt. Trener. Tā un šodien veiksmīgākiem Sākam šeit pēc medaļas, kad jūs pietiek.